Tieši puskilometru garā pārvada vidū abu klīniku ārsti šodien svinīgi atklāja gaiteni. Piecsimt metrus garā jaunuzbūvētā Virszemes pārēja savienos stacionārus Gaiļezers un Latvijas onkoloģijas centrs. Iecerēts, ka līdz ar neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas paplašināšanu jau tuvāko mēnešu laikā savienojums būs arī ar to. Šāda gaiteņa izveide starp stacionāriem nodrošinās pacientiem minimālu saskarsmes risku ar ārējo vidi, nodalot plūsmas un minimizējot arī infekciju izplatīšanās riskus. Lietas vai sniegs arī dubļi, jāsaka pilnīgi godīgi. To jūs iziesiet, redzēsiet šī taciņa, kas ir nomīdīta, kas ir no starp šīm divām slimnīcām. Slimnīcā vienmēr ir visi sādi notikumi, jāsaka, kā ir. Un tāpēc tā nepieciešamība var būt gan agrā rīta stundā, gan arī vēlā nakts stundā. Tā kā ir gan uz konsultācijām, gan arī nepieciešam uz izmeklējumiem, kā iepriekš pieminēt. Tā ir aktuāla lieta. Virszemes pārēja izmaksājas ap 2,3 miljoniem eiro. Projekts tāpēc divu gadu laikā. Savas korekcijas projekta realizācija ievieš arī šīs kardarbība Ukrainā, kas tomēr radīs sarežģītības būvniekam ar materiālu piegādi, kas rezultājās tomēr garākā termiņā, kā mēs bijām plānojuši. Bet finālā projekts ir pabeigts kvalitatīvi un mums apmierina, viņš pieņems eksploatācijā, mēs jau šodien viņu eksploatējam. Lēmots, ka šā gada nogalē vai nākamā gada sākumā tiks pabeigta neatliekamās medicīnas pacientu uzņemšanas klīnikas paplašināšana, kas ļaus nodalīt pacientu plūsmas, nodrošinot diagnostiku un ārstēšanu infekcijas slimību pacientiem atsevišķā plūsmā, ievērojot stingras prasības, infekcijas platības ierobežošanai un novērošanai. Madara Līcija, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.